Tā esat pie klienta, tu vari no sava vai klienta datora atvērt inkognito logu. Ctrl Shift N, tas ir Chrome, jā. Ctrl Shift N kopā uzspied. Un tad iekšā savā riepo no VP adminā, tu vari no klienta datora iet vai no savējā, tas pilnīgi vienalga. Tu ievedi iekšā savus paroles. Nu, vat. Un nu, tad attiecīgi, piemēram, klientam, te tad mēs staff members ejam iekšā, jā. Galvenais, nu, piemēram, viņiem sasaistīt ar to Google. Nu, tad tu te veido jaunu staff member. Nu, un, piemēram, demo rīta klients. Klients P1, jā, tātad P1, nu, tātad pacēlais viens. Nu, nav, ka var arī tur atstarps P1, jā, tas nav būtiski. Spied sevi, tev tu VP admins, nu, tas tur VP users nav jāizvēlas. Tā, mums te ir, kur viņš izveidojas. Un attiecīgi, nu, tad tu var savadīt to visu info, ja tur telefona numurs, e-pasts un tā tālāk. Bet galvenais ir to tur Google Connect taisīt. Nu, un tu spied Connect, un te tu, piemēram, te klients ievada savu Google kontu. Nu, piemēram, es te varu ievadīt šito te, nu, vai Media Kings, man cits iepests. Nu, tad, un te es uzspiežu lauku, kad ļaut savienoties. Nu, vot. Tātad, tas, ko man piedāvās, jā, tātad, ir savienojums. Un te es varu izvēlēties, kāda man kalendāra pieejam, jā. Lai es pievienotu, piemēram, man tur nav tas, tur, nu, klientam arī nebūs tur P1, pacēlēs viens. Tad tu te varu paņemt iet iekšā viņa konta, kalendāra.google.com. Tad tu atverās šitais te klienta kalendārs. Tad ir jauns kalendārs. Nu, tad, piemēram, demo pacēlēs viens. Izveidot kalendāru. Nu, un tad notiek kalendāra izveide. Tā, sekmīgi izveidos. Nu, ot, un tad atpakaļ ejot, ar ko tev ir demo pacēlājas viens kalendārs. Šitien te viņš vēl neprādīsies, tāpēc uzspied F5. Norefrešo šito lapu. Un tagad viņam, kad norefrešos, principā vajadzētu parādīties, ar kur ir demo pacēlājas viens. Nu, viss save, un viņš sinhronizēja to pacēlājas. Gribi demo pacēlēt divi, tieši tas pats princips, jā, tātad, kā mēs viņu sauc demo rīta klients, jā, tur pārkārt, kā tur P2, jā, tātad, un attiecīgi, te mēs atkal spiežam connect, tagad jau tev piedāvās to kontu, kas ir atvērts, atļaut, jā, un tātad mums viņam vienīgais, kas trūkst, ir kalendārs attiecīgam tam otrajam pacēlājumam, jā, tātad. Tad mēs redzam tikai tur. Nu, tad mēs sakojam šiten, pievienojam jaunu kalendāru. Demo pacēlājs P2, jā, piemēram, izveidojam kalendāru. Ko līdz kalendārs izveidots, varam iet atpakaļ, spiest F5. Un attiecīgi te mums ir demo pacēlājs P2, tātad seivojam, neizmirstam nosevot. Nu, attiecīgi viņš savienojās, un tad tev rekurēt mūsu pusē, mēs redzam divus klientus, klienta pusē viņš redz, ka viņam ir divi kalendāri P1, P2, kur viņš var par vienu pacēlāju apskredzēt, nu, to jau tu saproti. Tā kā, principā, nu, tā tas, šito informāciju pēc tam var savadīt, jā. Piemēram, vai nav pie klientu jāčakrējas, ka tur teika, kādas tur visiem tos numurs, to pēc tam var savadīt, bet galvenais pie klienta ir savienoties. Tā kā mēs esam inkognito logā, tad aizvaru šo logu, principā nekāda informācija ne mūsu datora, ne klienta datora nesaglabājas, nekāda tur paroles, nekāda login un tā tālāk, jā. Tāpēc vienkārši tas inkognito logs ir uztaisīts. Nu, tā kā tāds princips.